Nu redz, mēs atkal devām vienu uzdevumu mūsu mīļajam aptauju centram un lūdzām noskaidrot, kurš Latvijas iedzīvotājiem tūs cilvēks no Radu Saimes vai no draugu pulka būs dziesmasvētkos kā dalībnieks. Patīkam ir tas, ka tikai 18% aptaujāto dziesmasvētkos un dejusvētkos nepiedalās neviens zināms cilvēks. Bet dāmas un kungi šeit VEF kultūras pilī instalācijai pa vidu ir ģimene, kura dziesmu un deju svētkos visticamāk ir bijis jau kopš dzimšanas un būs vēl 100, 200, 300, 500 gadi. Šteinu ģimene ar Eksteinu. Vai tiešām ir tā, ka dziesmu un deju svētki jūsu ģimenē nu, ir tāda pašsaprotama lieta? Nu, absolūti tā. Bet es gan domāju, ka šādai absolūtai sajūtai vajadzētu būt katrā latviešu ģimenē. Ja, kas? Jā. Par māti noskaidrojām, bet kā tad bija ar meitām? Labprātīgi devāmies deju solī vai piespiedu kārtā? Piespiedu labprātīgi. Tā tas bija. Abām, es tā domāju, vai ne? Es neatceros. Es tik zinu no stāstiem, ka es esmu vēl mātes vēderā piedalījusies mēģinājumos. Tu droši vien tā protams. Protams. Bet tas tā kā bija izlemts un viennozīmīgi bija skaidrs, ka meitas dejos. Redzi, es domāju, ka tas tā vienkārši notiek, tāpēc, ka ģimene jā, ir nu, tādā mākslas atmosfērā, jo jāsaka tā, mans pirmais vīrs bija arī dejotājs, otrais filmēja visu, teiksim, deju svētkus, jā. Abām viņām tētiņi ir filmējuši deju svētkus. Nu, vienkārši nevarēs, man liekas, ka vienkārši savādāk nevar būt, jā. Un kāpēc gan vēl neapvienot ar to liederīgo, ka bērni mātei visu laiku, nu, acīs redzam. Tieši tā, jo viņas ir gulējušas, teiksim, man mēģinājuma laikā gan lādīties, gan šūflādēs, gan uz grīdas, gan uz klavierēm, gan iekš klavierēm, visos iespējamos veidos, jā, jo mēģinājums notiek, bērniņš guļ, viss. Tāpēc man likās, kur tai Annai uz muguras tādas rievas, nu, klavierēm. Zelta sietiņš, kā tad krievu valodā tiek tulkots? Zelotoja sitečko. Zelotoja sitečko. Nu jā, māsa gan diezlēn nesaka, bet ir vēl tā viena versija par tancojiet, zalatoj, duršlak. Nu tad, zalatoj, duršlak, laiks tagad ķerties pie topa, tātad šīs dienas topu, kurš no manējiem būs tur, top 10 no aptauju centras, drusku saņurcīti papīri, jā. Nu tad Anniņ, aiziet. Desmitā vieta topā ir vecās mammas, ja vecā mamma. Tā, devītā vieta mums ir tētis. Dacis vīrs, mans nots, tavs mans švāģers. Un tavu bērnu tētis. Bērnu tēvs. Piedalījās. Bet šogad? Viņš vedīs bērnus dejot. Nu tā tad piedalās. Jā. Nu, pusotrs punkts. Tā, labi. Tālāk, astotā vieta mums ir mamma. Nu, mamma. Teisers? Jā. Tālāk mums ir septītā vietā ir brāļi. Brāļi Adviljoni. Mani brāļi Adviljoni piedalās. Nu, man tādi dēli. Viņiem uzvārds Adviljoni. Adviljoni, jā. Tālāk mums ir sestā vieta ir māsas. Nu, kāda runa šeit? Nu. Es divas māsas. Anna un Dace. Anna tur, var sakot, vadīs mūsu bērnus un palīdzēs kā skolotāja. Dace pati ir gan skolotāja, gan vadītāja, tā kā pilnīgi vairāk kārt. Tas ir. Piektā vietā ir es pats. Ceturtā vieta – kaimiņi. Kaimiņos mēs izturam pa visiem punktiem. Jā. Vilks būs un vilks. Un liena būs un tā. Tālāk. Trešā vietā ir kolēģi, skolas un studiju biedri. Nu, Jūs esat sad... kolēģis, tā varam teikt. Zvana Kārļa Anetena telefons. Ka man ir brāļi. Jā, jo tev bija, tev arī bija, ka tev oma piedalās. Labi. Tev arī vecā mamma piedalās, tev vispār baigi. Jā, tātad par radiem un par kolēģiem darba un biedriem. Un tu ir skaidrs. Jā. Otrā vietā, mīļie draugi, ir, es gan īsti tagad nesaprotu, kas zem tā paiet apakšā, bet otrā vietā ir citi radinieki. Citi radinieki. Nu, krustmātas, māsīcas, brālēni. Nu, kas no citiem radiem jums piedalās? Nu, man no citiem radiem piedalās krustdēls. Jā, dēl. Pirmā vietā ar 48,8% ir
Nu, kā jums liekas, kas vēl nebija, kas netika minēts? Skolotāji. Nē? Draugi! Draugi! Jā, redz, tātad 48,8% aptaujātu atzīst, ka dziesmu svētkos vai deju svētkos dalībnieku vidū būs viņu draugi. Tev kāds draugs vai draudzien būs? Visi dejo. Visi draugi, visi draudzienes dejo. Tu jau tā kā iedresēti padomu, lai kā visi dejo. Ko es nevaru ātri izdomāt, kas man kas? Vārds uz vārdu. Tagad sākuši domāt, nevarēšu atcerēties. Es padomāšu, pajautāju no sākumiem. Ar tiem draugiem redz, kas paliek, ja? Kā tie draugi jau man ir, varētu mūs skaitīt tā dinozauru kārtā, ja? Un ar tiem dinozauriem, nu, ir tie jau galvenokārt ir līdzietēji un runātāji, ja? Bet es jau varu uzskatīt par draugiem arī visus tos virsvadoņus, kas ir, jo galu galā mēs nenaidojamies, bet varbūt draudzējamies, ja? Tā kā, nu, varētu teikt, patiesībā nav neviens draugs, kas nav saistīts ar dziesmu svētkiem. Fū, nu tomēr mēs varam visam teikt, ka mums mammas draugi piedalās. Jā, tas nozīmē, nu, mammas draugi automātiski ir arī jūsu draugi. Jā, jā. Nu, kā jau mēs prognozējām sākumā, Šteinu ģimenē dziesmu svētkos un deju svētkos piedalās pilnīgi visi skaties, no kura skatpunkta gribi būs. Ja? 9,5 punktu, tas ir augstākais rezultāts šajā aptaujā. Tiesa, gan jūs esat vienīgā ģimene, kas ir aptaujāta šī raidījuma sakarā par šo konkrēto. Bet ir viennozīmīgi skaidrs, ja gribat piepulcēties Šteinu ģimenes draugiem, kolēģiem, radiem, jebkādā veidā arī būt šajā deju super ģimene. No 30. jūnija līdz 7. jūlijam esiet klāt kādā no 62 pasākumiem svētku ietvaros un viss ir iespējams, vai ne? Jā, mēs jūs gaidīsim.